Jau gandrīz 5 nedēļas Latvijas valdība strādā nepilnā sastāvā. Nespēja vienoties par tieslietu ministra amata kandidātu, liek domāt, ka tā turpināsies vēl pāris nedēļu. Diskusijas notiek starp zaļajiem zemniekiem un pārējiem valdības locekļiem. Zaļie zemnieki piedāvā vispirms apstiprināt ārlietu ministru. Taču nav skaidrs, kā mazākuma valdība strādās, ja nebūs iespējams vienoties par neitrālu kandidātu tieslietu ministra amatam. Turpina Zana Pēnēze. Šobrīd valdībā trūkst 3 ministru – veselības, ārlietu un tieslietu. Tieši strīdi par tieslietu ministra vakanci ir iemesls, kāpēc nevar izveidot pilnu ministru kabinetu. Valdības partijas nespēja vienoties par neitrālu kandidātu šim amatam. Meklēsim profesionāļus, ko vislabāk varētu šos amatus pildīt, un palikāmies ar tādu domu, ka šodien rīt mēģināsim viņus. Tātad, jo nav vienkārši cilvēks uz 5 mēnešiem, lai nāk strādāt, nav tik vienkārši atrast. Ministru prezidents saka, abiem pārējiem ministru amatiem ir gan pretendenti no partijām, gan bezpartejiski kandidāti. Neoficiāli tiek minēts, ka veselības ministra amatam tiek virzīts Aigars Štokenbergs no sabiedrības citai politikai, bet ārlietu ministrs varētu būt kāds no ministrijas augstākajiem ierēģiem. Tajā brīdī, kad mums būs vienošanās par tieslietu ministru, mēs ātri nonāksim arī līdz vienošanās par pārējiem ministru. Šonedēļ, es domāju, jo vairāk pēc tam, kad Šleseru sarunas bija beigušās, tas jau ir laiciņš pagājis. Ja, tā kā es domāju, ka šonedēļ līdz kaut vai piekdienai ārkārtas sēde var sasaukt. Ja šo risinājumu nepanāk, ja tas parāda, ka nu, viņš buksē un tas rada sabiedrībā vēl lielāku aizdomus vai kaut kādu uzmanību, kas galīgi nav vajadzīgs šo trīs jauno ministru apstiprināšanu. Ja valdības partijām šodien neizdodas vienoties par vakantajām ministru vietām, tad šīs sarunas ir jāslēdz un turpākos 5 mēnešus valdība var strādāt nepilnā sastāvā, kā kopš brīža, kad to pameta Tautas partija, tā uzskata tēvzemieši. Zana Pēnēze, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.